Jau 13 gadus dr. Mauriņa klīnikā notiek akcija Vēnu pavasaris. Šodien aprunāsimies ar ārstu Andreju Vanagu un uzzināsim, kas notiek vizītes laikā un kas ir skleroterapija. Saistībā ar vēnu saslimšanām un vēnu procedūrām, kāpēc pacienti izvēlas tieši dr. Mauriņa klīniku? Nu, droši vien te varētu atbildēt, kad, kāpēc izvēlās divi elementi. Jā, viens ir tehnoloģijas, otrs ir personāls. Tehnoloģijas nodrošina saulēcīgu un precīzu diagnostiku, tās nodrošina arī veiksmīgu un precīzu ārstēšanu. Tāpēc mūsu klīnikā ir pēdējās paaudzes gan lāzeru iekārtas, lāzeru vadi, ārstējuši lāzeru operācijā mums ir. Pēdējais paaudzes arī ultrasonogrāfi, precīzākai diagnostikai, ja, un, protams, arī kosmētiskām procedūrām mums arī viss ir tas jaunākais un labākais. Un tas otrs elements, protams, ir personāls. Un cik ilga ir apskate, konsultācija un ko tā sevi ietver? Konsultācija nav gara, ja, ilgst aptuveni 20 minūtes. Nu, plus mīnus kādreiz vairāk. Mēs sākam aprunājamies ar pacientu, jā, kāds ir sūdzības, ko viņš grib sasniegt, vispār vai viņam ir kosmētiskas problēmas, jā, vai viņam ir kaut kādas sūdzības. Mēs apskatāmies vizuāli, vai ir kaut kāds vizuāli defekti. Un tālāk arī konsultāciju laikā mēs veicam diagnostiku ar ultrasonogrāfiju. Ultrasonogrāfija šobrīd kāju vēnu saslimšanai zelta standarts, diagnostika zelta standarts. Un mēs konsultāciju laikā paspējam arī apskatīt gan kāju dziļo vēnu sistēmu, gan arī virpusējo vēnu sistēmu. Ja? Un apskatot, mēs arī varam tālāk sastādīt ārstēšanas plānu. Tad tas viss notiek 20 minūšu laikā. Kas ir skleroterapija un kādas ir tās priekšrocības? Tātad skleroterapijas būtība ir sabojāt asinsvadi, kas traucē kosmētiski, vai vēna, kas ir nu, saslimusi. Jā, tad ir vārstuļu defekts, jā, un viņi saslimusi par šo vēnu asins plūst nepareizā virzienā, tātad no augšas uz leju, un tad brīdī ārstniecisku vai kosmētisku indikāciju dēļ mēs viņu slēdzam ar skleroterapijas palīdzību. Skleroterapija nozīmē primāri iznīcināt šo vēnu. Tātad mēs caur dūrienu, jā, ievedam medikamentu, kas ķīmiski iedarbojas uz vēna sieniņu, noslēdz šo vēnu, sabojā, nu, un tālāk organisms jau ar to vēnu sāk darboties. Viņš uztver to kā brūci, un rezultātā ilgtermiņā šī vēna pamazām pārvēršās saistaudos, un šie saistaudi laiku arī pazūd. Pacienti bieži vien baidās doties pie speciālista. Vai šī procedūra ir sāpīga? Pirmkārt ir tā, ka tās sāpes nav lielas. Jā, protams, atkarīgs no sāpes liekšņa, bet sāpes kopumā nav lielas, vēl neviens nav aizmucis prom no procedūras. Jā. Tie dūrieni notiek skleroterapijas laikā savai ļoti mazām adatiņām, jā, ja mēs runājam par kosmētisku skleroterapiju. Bet, nu, ja mēs runājam par ārstniecisko skleroterapiju, tur dūrienu skaits ir nedaudz mazāks, jā, un tur mēs biežāk pielietojam tāds mazliet lielākas adatiņas, jā, un tur ievedam lielāku daudzumu. Bet arī šī procedūra ir nu, diezgan labi paciešana. Pēc cik ilga laika pēc procedūras pacients var atgriezties atpakaļ ierindā? Katra procedūra ilgst aptuveni 20 minūtes. Ja. Procedūras laikā pēc procedūras pacients īsu brīdi guļ, ja, tātad 5 līdz 10 minūtes. Tad mēs uzvelkam kompresiju zeķis. Ja. Un tālāk nākamais tāds etaps, ko viņam noteikti vajadzētu izdarīt, pusstundiņu pastaigāties. Ja. Tas uzlabo plūsmu dziļās vēnās, tas samazina trombu riskus. Ja. Un pēc tās pastaigas pacients, protams, tālāk var doties savās ikdienas aktivitātēs. Mīši, paldies jums par konsultāciju, mūža veselību mums un mūsu tojiem. Paldies. Paldies.